Jā, tie politiskie spēki, labēji centristiskā spārna, viņi ir uzticami, viņi ir labi, viņi Latviju nenodos, bet kaut kādu grūdienu veidot, man šķiet, ka tur pagaidām potenciāla nav. Tiek daudz runāts par vēlēšanu sistēmas. Es tieši gribēju pajautāt, Auls Hermanis tagad to uzstājas. Mans uzskats, ka jāpāriet uz jaukto vēlēšanu sistēmu. Tāda kā Lietuvā. Tāda kā Lietuvā, kur aptuveni puse ir no apgabaliem, puse politisko partiju sarakstos, tad varbūt būtu arī iespēja tiem talantīgākiem cilvēkiem, kuri varbūt savas brīvdomības vai rakstura, vai kaut kādu citu iemeslu dēļ netiek iekšā politisko partiju sarakstos, jo tur arī birokrātija visu nolem. Politiskās partijas pašas ir birokratizējušās. Protams, kuri izlem, kurus cilvēkus likt sarakstā, kurus nelikt, kura vietā likt, kura no tiem apgabaliem, kad jo tā proporcionālā sistēma sadalīta 5 daļas. Es domāju, ka tas būtu viens grūdienis, un otrs, kaut kas būtu arī radikāli jādara ar mūsu tautiešu atgriešanas politiku no ārzemēm.